Re, viss ēters ir te! Ja paraudzīsieties sev apkārt un ieraudzīsiet vairākas ēnas, tas nenozīmē, ka jūs atrodaties vairāku apkārt novietotu starmešu gaismā, kas citkārt tā varētu būt. Tas liecina, ka jūsu amats vai profesija ir gana populārs, lai vairāki jaunieši būtu izvēlējušies to iepazīt tuvāk, kā iespējams arī savu nākotnes ceļu. Tieši šodien visā Latvijā notiek tradicionālais karjeras izglītības pasākums skolu jauniešiem ēna diena, ko organizē Junior Achievement Latvija. Tas vadītājs Jānis Krievāns mums šorīt pievienojas uz sarunu arī ēnas, Anna Buholca, Gregors Sprīcis, Madara Frīdmana un Kata Bergmane. Jā, labrīt. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Jāni! Labrīt! Jā, un Jānis pats arī ar ēnām. Tā kā spoguļa rakstā gandrīz, vai Jānis ar četrām ēnām, mums četras studijā. Jāni, īsumā pēc divu gadu pauzes atsākat šo ēnu dienas tradīciju, kad pandēmijas dēļ tas izolētības un atsvešinātības režīms ir atkal atlaidināts nedaudz. Droši vien kā mūžība tas šitais pieļauj. Kā šie gadi aizvadīti? Jā, ir pietrūkuši ēnu dienu, un mums ir gandrījums, ka šogad ēnu diena formātā, kādā tā ir paredzēta, var notikt klātienē. Jo šī gada ēnu diena bija paredzēta divos scenārijos, viens attālināti, viens klātiene, un tad faktiski tikai 2% no visām vairākā 6000 vakancēm bija pieejams tikai attālināt. Līdz ar to mēs varam teikt, ka faktiski visā Latvijā skolēni dodas klātienē ēnot savu sapņu profesiju pārstāvjus. 1827 ēnu devēji 6362 vakantes, tā liecina aktuālā pieejamā informācija. Nu, izskatās, ka ar tādu jaunu sparu ēnu diena ir atgriezusies ar lielu interesi no visām iesaistītajām pusēm. Noteikti ir ar jaunu sparu tas, kas mūs pārsteidz, kad ir vairāk uzņēmumu kā citus gadus, kuri piedāvā ēnu vietas, tie ir par 200 uzņēmumiem vairāk, savukārt vakances ir par kādiem 4000 mazākā pagājušā iepriekšējā ēnu dienā. Un to mēs saistam ar to, ka ēnu devēji ir piesardzīgi uzņemot lielu skaitu ar ēnām savā uzņēmumā. Tīri, es domāju, dēļ epidemioloģiskās situācijas arī, lai būtu piesardzīgi un nebūtu 100 ēnas vienā konferenču talpā, bet vairs tikai 30. Līdz ar to tāda interesanta iezīme. Un savukārt skolāniem, kuri tikuši ēnu dienā, tad tas nāk par labu, jo viņiem ir daudz individuālāka pieeja, kā tas varbūt ir bijis citus gadus. Jāni, jums arī tad fonā četras ēnas varbūt arī īsumā iepazīstināsit rīt panorāmas skatītājs, ja jau viņi tur ir eksponēti šobrīd ekrānā, lai mēs izdzirdam. Jā, tā tad mans ēns var arī pamāt, tad man ir Laura ēna, tā tad jā, Krista ēna, un Gustavs, un Valters, jā, tā tad man ir četras ēnas, foršas ēnas, ar kurām mēs pavadīsim pilnvērtīgu darba dienu, kuras vēros to, kā tad man parīt šī ikdiena. Jā, nu un starp citu, protams, gribam arī noskaidrot, kādas profesijas ēnošanai šogad bija nu, vispieprasītākās, populārākās. Jā, tātad profesijās ir nelielas izmaiņas un tendencēs, kā tas ir bijis citus gadus, bet pārliecinoši pirmā vieta šogad profesijās ir programmētājs. Pēc programmētāja tātad nāk pilots, pēc pilota inspektors, kas ir tātad drošības jomā policijā, svarīga profesija gaisa kuģa stjuards, arhitekts, fizioterapeits un farmacēts. Un šo te sarakstu noslēdz ugunsdzēsējs. Tā kā tā, interesanti. Jā, labi, paldies iezīmējāt. Es domāju, ka uzreiz varbūt neatvadāmies. Ja nu gadījumā mums vēl kāds jautājums varat tabūt ar mums kopā, bet mums ar savām ēnām klātienē, kas ir iznākušas no ēnu pasaules, beidzot arī drusku gribam aprunāties. Dzirdējāt, ja, tad programmētājs, pilots, nu kaut kā varbūt tomēr jūs esat citā virzienā skatījušies, vismaz pagaidām pēc ēnu dienas. Jā, kāpēc izvēlējāties ēnot šeit Latvijas televīzijā? Šis darbs liekas ļoti interesants un manuprāt tas ir, nu, varētu interesēt īstenībā daudziem. Un tas varbūt neliekas tik pievalkošs kā no sākuma, bet ja to paskatās aizkadrā, tā kā mēs to šodien darām, tad tas īstenībā ir diezgan aizraujoši. Jūs jau kaut ko ieraudzījāt tādu, ko jūs negaidījāt, kas jūs pārsteidza?
Nu, jā, viss šīs aizkulisis un tā, un tas dzīvē liekas īstenībā daudz savādāk nekā, ja skatās panorāmu ekrānā. Nu, tāds var būt. Madara Anna Gregori, arī iesaistam arī jūs nedaudz. Es domāju par to, ko jūs vispār cerat ieraudzīt šodien vai varbūt cerat neieraudzīt. Tas arī būtiski, jā, lai nesagraut varbūt savu priekšstatu par kaut kādu sapni. Kas ir tas, ko jūs sagaidāt? Mēs varam sākt no Annas, no kreisās puses. Jā, es sagaidu tiešām tās aizkulisu redzēšanu un kā viss notiek, kā notiek tiešais ēters un kā tiek rakstīts scenārijs šim. Madara, uz rītu tikai paliekat vai pēc tam arī vēl kaut kādu plānu tālāk? Es līdz 9:00 palieku. Nu, tad skaidrs ir tāds trieciens ēliens būs izturēts. Jā. Nu, un tad vienīgais puišs mums arī kaut kā tur jāizkustina. Nezinu, bija viegli izvēlēties, ko ēnot, starp citu. Jo es pieļauju, ka izvēles ir vairākas. Varētu jau i tur iet, vēl ko. Nē, bija diezgan viegli. Uzreiz bija zināms skaidrs, kurš šeit. Jā. Jā, nu un kā jūs, vai jūs paši arī jau domājat, kā jūs savu nākotni ar kādu profesiju saistīsiet? Vai šobrīd tas, jūs tā taustaties, skatīt vienā vietiņā pamēģināt, otrā vietiņā pamēģināt? Nu man ir tā, ka es, tāpēc man ļoti patīk ēnu dienas, kas varu apskatīties tās profesijas un arī redzēt, kā tas viss notiek. Un tagad es arī izvēlos, kura man interesētu vairāk un jā, televīzija ir viena no sfērām, kas man interesē. Kur iepriekš ir pabūts? Ēnots? Es pirms sanāk 2 gadiem es arī ēnoju izpildu producentu, man arī ļoti patika, tāpēc es arī atnācu uz šajien. Tas ir mērtiecīgi. Pirms 2 gadiem mērtiecīgi. Jums ir šī nevienam nav pirmā reize ēnu dienā, vai ne? Nē. Cik tas ir? Droši vien kā iegājis. Kur jūs ēnojuši iepriekš? Es arī ar izpildu producentu mēs kopā ēnojām, tas arī likās diezgan interesanti. Mēs tur palīdzējām izdalīt kaut kādus priekšmetus, ko vajag filmēšanā un tā, un tas likās. Bet varat saskaitīt, cik kuram ir tās ēnošanas reizes jau bijušas, vai tas jau tik regulārs pasākums, ka jau skaits ir nojucis, vai kā tur ir? Man šī ir otrā reize. Otrā? Gregor? Man kaut kādas ir. Šī man ir ceturtā, pirms tam es esmu bijis ēnot vienkārši kādus klases biedru vecākus vai viņu draugus, jo, lai vienkārši būtu ko ēnot, tik prom no skolas. Jā, man šī ir otrā reize. Es iepriekš ēnoju Latvijas radio darbinieku un jā, es vēlējos. Nu, varēs salīdzināt, kā jā. Tad īsti atšķirās, jā. Vai ne, radio no ar televīzijas. Ar bildi un bez bildi. Jā, jā. Jā, nu ko, šodien tiešām tāda neparasta diena, ļoti daudzās darba vietās. Nu, mēs ceram, ka varbūt arī nākamie darbinieki tiks noskatīti, vai varbūt nākamie darba devēji uzrunāt arī iespējamai sadarbībai. Ir kaut kāds tāds atskaņas varbūt no iepriekšējiem gadiem, kāds saka, paldies, Krievan kungs, redz, kā jūsu organizētais pasākums mums ir papildinājis štatu. Ja? Tā patiešām arī ir. Ir daudz gadījumi, kurās ēnas tālāk kļūst jau par darbiniekiem. Un ir tādi uzņēmumi, kur pat faktiski uzreiz jau nākamajā gadā vai pat konkrētās sezonas noslēgumā vasarā sāk strādāt, teiksim, īsā perioda darbu, teiksim, vasaras laikā. Bet uzņēmumi arī skatās uz šo ēnu dienu kā iespēju pēc gadiem, kad šie ēnotāji būs viņu potenciālie darbinieki, kolēģi. Tā kā tas tiešām tā arī notiek. Kas arī apliecina to, cik svarīgi pašām ēnām sevi ir labi parādīt šajā dienā, vai ne? Noteikti tas kā darba tirgus, lai tiktu ēnu vietā, jāraksta bija motivācijas vēstuli, jāpārliecina un noteikti ir mērķtiecīgākie jaunieši un ņemiet vērā, uzturiet labas kontaktus arī pēc ēnu dienām ar šīm te ēnu devējiem. Treniņš, tā zinām, šķīstītāva un savu interešu kristalizācijas procesu saukšto. Tā arī. Paldies Jānis Krievāns, Junior Achievement Latvijas vadītājs, ēnu dienas organizators un arī mūsu ēnu šeit Anna Gregors, Madara un Kate, kuri vēl paliek tepat un aizkulisēs. Turpinās.